šī ir svētku nedēļa un, protams, svētki ienākuši arī parlamentā. Tur atklāta īpaša jauniešu foto izstāde. Ne, uz bildēm šķiet nav jaunieši tikai, bet jaunieši ir radījuši bildītes. Bet Madara Līcīte zinās vairāk stāstīt, viņa šobrīd atrodas Saeimā, un mēs tiešraidē pieslēdzamies parlamentam. Labrīt, Madara, un labrīt. Zaļais tev piestāv! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, Saeimā foto izstāde gan vēl nav atklāta. To atklās šorīt, un tajā ir izstādīti labākie jauniešu darbi. Fotokonkursā jau mūžam dzīvot Latviju piedalījās jauniešu vecumā no 15 līdz 20 gadiem, un tiek iesūtīti vairāk kā 85 darbi. Un man līdzās ir divas meitenes. Labrīt, iepazīsimies, kā jūs sauc? Justīna un Kristīna. Un jūsu darbiņi ir starp labākajiem. Sāksim ar jums, kura ir jūsu fotogrāfija un kas tajā redzams? Šī un tur ir redzams divas meitenes rudens nometnē, kur viņām bija uzdevums, kur bija ar sakariem. Tad tās ir jaunsardzes dalībnieces. Un jūsu? Un mana bilde ir Sigulda. Es nolēmu parādīt. Pirmā reize mūžā bija Sigulda, godīgi teikšu. Un šo rudens gribēju parādīt tā kā Latvijas diženumu, un tā kā šis mešs simbolizēja manu, tā kā, manu brīvību, manu Latviju. Kā jums šitvēju skolā tiek pietiekami mācīts par patriotismu? Kas jūs pamudināja piedalīties šajā izstādē? Man liekas, ka tā kā, nu, kā es jaunsardzē un nu, kā reportieris, tad es izdomāju, es varētu tā kā, nu, es domāju, ka varētu būt, nu, interesanti. Un, ja. Man šķiet, ka skolās nemāca par to patriotismu, bet tomēr mums māca to Latvijas vēsturi, un tā ir mūsu arī izvēle, vai, nu, vai kaut kā tajā izpausties, kā, nu, kā, vai mīlēt, vai kaut kā apsūdzēt, bet es uznāju par šo konkursu no arī skolotājiem, un es nodarbojos ar fotogrāfiju, un nolēmu, ko es gribu, ka es ļoti gribu piedalīties, un es, tas bija tā vērts. Nākamā nedēļa Latvijas dzimšanas diena. Ko jūs novēlētu? Es novēlētu tikai mieru un lai katra Latvijas iedzīvotāja sirds mīlētu šo valsti no visas sirds. Nu, lai Latvija ir tikpat skaista un lai jā. Lai viss ir labi.